Jēkabpilī turpinās multifunkcionālās sporta halles būvniecība, bet drīzumā būvdarbi sāksies arī blakus esošajā administratīvajā ēkā, ko paredzēts atjaunot un paplašināt, lai nodrošinātu naktsmītņu pakalpojumus. Šobrīd tiek veikta būvprojekta ekspertīze, bet pēc tam pašvaldība izsludinās konkursu uz būvniecību. Pamatā viesnīca būs paredzēta sportistiem un treniņu nometņu dalībniekiem, bet tad, ja būs brīvi numuriņi, tos varēs izmantot arī citi interesenti. Šī viesnīca būs noteikti pieejama visiem. Nebūs konkrēti, kad sportisti tur dzīvos, tas būs pieejams visiem. Tad, kad viņa būs uzbūvēta, es ļoti ceru, ka tas varētu būt nākamā gada otra puse. Jo pēc ekspertīzes mēs noteikti maksimāli ātri sludināsim iepirkumu uz būvniecību. Plānots, ka viesnīca tiks paplašināta, izveidojot piebūvi uz Jēkabpils poliklīnikas pusi. Pēc atjaunošanas darbiem viesnīcā būs paredzētas vietas 80 personām. Kopā paredzēti 52 numuri ar kopējo platību, vairāk nekā 1870 kvadrātmetri. Vietvarā skaidro, ka jau tagad tiek organizēta sadarbība ar dažādiem sporta klubiem un biedrībām, lai nodrošinātu telpu noslodzi gan viesnīcā, gan jaunajā sporta hallē. 11. Februārī Jēkabpils pilsētas domes vadība konceptuāli vienojās par sadarbību ar Rodrigo Laviņa sporta studiju par hokeja treniņiem bērniem. Es ļoti ceru, ka jūnija otrā pusē Laviņa kungs ar komandu uzrunās mūsu bērnus uz hokeja treniņiem. Ja? Un tas pirmajā gadā varētu būt skaits ap 50 bērniem. Drīzumā starp Jēkabpils pilsētas pašvaldību un Rodrigo Laviņa sporta studiju tiks noslēgts sadarbības līgums, kurā arī tiks iekļauti precīzi sadarbības noteikumi. Tāpat pašvaldības pārstāvji turpina sarunas par sadarbību ar citu sporta veidu klubiem. Atgādinām, ka multifunkcionālo sporta halli plānots nodot eksploatācijā šī gada jūlijā, savukārt viesnīca varētu būt gatava nākamā gada otrajā pusē.